Haudi, haudi, let's get fucking rowdy! Šodien mums būs mazais lodziņš, bet mēs nebūsim vieni. Ar mums šodien būs... Un mēs dodamies uz hokeju. Pirms hokeja jāiedzer alus. Tā ir tradīcija. Tā ir tradīcija? Skaidrā hokeja neviens Latvijā neskatās. Tāpēc mēs tagad ejam uz barčiku pirms spēles. Un parādīsim, kā latvieši iesildās pirms spēles. Mērķis mani nesīs uz arēnu. Lasī, esi divē, kur? Tu mani nesīsi. Es būšu palīdzi. Tātad esam barčikā, es paņēmu aliņu, mēs arī aliņu, Bērziņš paņēma Latvijas balzāmu. Līgās mēlinājas balzāmu. Balzāmu. Jā, čies. Čies, jā. Jāskatās uz āsīm, es zinu, kā Latvijas izsaka. Zini kā, teorētiski, ja tu viņu izpistu visu tipa, tad tu uzkost uz āsīm. Jā, pēstā. Jā, bet tā kā tu nedzers viņu visu tagad, pa bišķītim, tu vari apsūkāt viņu. Kas mēs varam vēl dabūt čelīs? Ei, galušīgi, man patīti, kas mēs tās pārstāt. Seja saka, kas to cīt. Cēl, kurš Aliņš ceturtais, vai ne tev? Jā. Man ir priešais. Viņam jau metriņš izpis, viņš jums ir 7 šots. Jā, metriņš jau ir. Uz to ir gājums dar... Nams jau 15 minūtes ir. Vēl ir, vēl ēdien. Ai, jā, mūs saka pievienojas Vulkins. Ai, jā, pagaidšajā kadējā jūs nebijāt vēl, jā. Mēs pabeidzam mūsu drinkus un baucam zarēm. Jā. Let's go! Ok, Jānis Bērziņš teica, ka viņam ir dāvana priekšējā gadā. Man ir dāvana, indāvana. Nu, davai. Vispār man ir jautājums, vai tu gribi indiešu ēdienas, vai tu gribi latviešu ēdienas? Kurš tev patik vairāk? Saidāk. Es saku, neriskēšu, jo indiešiem ir asi ēdienu, ne? Jā. Es gribu latviešu ēdienu. Latviešu ēdienu? Nu, es negribēju dot, bet labi. Tev būs latviešu ēdienas. Man būs indiešu ēdienas! Tev visu laiku bija banāns kabotā. Viņš ir tīk mīgs, tas tiešām ir. Man mīlestība tev. Ok, mēs to ejam uz spēli, jums jāatbeidz vēl viens šotiņš ir. Jā, jā, mēs to ejam. Es pagaršošu pēdējā. Pagaršos ceturto reizi, un tad mēs ejam. Tas būs straight down, jā? Jā, jā. Sandra, tev jāatdzina būs šis. Tad atdzina, tad mēs ejam uz arēnu, davai. Sandra, es izdzēdu. Inga, ir mazgāt bērziņu, Sandra, es izdzēdu šotu. Mēs ejam uz hokeju, teikamies hokejā tālāk, davai. Nu, varbūt būs ceļa vēl viens kadrs, who knows. Fuck this shit. Nu, nostīt vajadzētu sākties, jā. Jo galiņi bija atzinu. Inga, tu čeko, viņi domā, ka viņš terorists. Vajadzētu smarēnā. Visi, visi profesionāli! Es pirmo redzu savā mūža stadionā. Kāds būs rezultāts? Latvija protams uzvarēs! 5! Mīt varbūt! Ok, 10-1, viņš saka, 10-1. Sāro! Mums ir jāiemest, mums ir vairāk, mums ir jāiemest, ir jābūt. Džek jāiebaks, jāiebaks. Būs. Mērķi teica, ka būs. Būs. Bet mērķis teica, ka būs! Viņš teica, ka būs! Viņš kaut ko zina, ko mēs nezinām! Ok, sāks otrais puslaiks. Ujek, reku, nāk! Lai ēdi, nāk! Dēļ! Jā, bet! Dēļ! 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 Finally, bļa! Tikām no zonas ārā. Jums sākās komentēšana, kā basītī, mēs balsīsim. Jā! Ok, pagāja 3 sekundes, ka viņš pagājušā kadru un viņi dabūja norēdījumu, pat liekas augstu pacelt noju. Ok, puikas ir back, puikām ir aliņš. Mēs dabūjām, mums ir 4 minūtes vairāk, mums viņi dabūja par asinīm 2 plus 2. Tā kā 2 izdodas, tagad būs 2 nolača, viss kārtībā. Es to izdarīju, paldies! Tavāj, jā! Tavāj! Jā!
ir teorija, ka Egle šogad izvilks visu čempionu, viņš ir tā kā leģenda, viņš ir zvaigzne šī gada. Šī gada zvaigzne būs Egle. Mēs matlai vots, matkinga vots. Tas, ko es teicu, bļa, Egle būs rezultīvs skuļiks. Viņš būs tikai žagars basītī. Jā, tas, ko Ingas teicu. Bet! Tu saki, ka būs! Būs! Bet viņš saka, būs! Okay, sāks trešā trešdaļa. We ready? All in throw it is skatībā. Arī Jānis Bēziņš gatavs. Jūs teicāt, bet īstā Bēziņš uztaisīja rumkolu, tur ir rums. Viņam tur rumkoli, jā. Nē, balzām viņš ir kolu. Un pagaidām 2-0. Un es domāju, ka mēs uzvarēsim 3-1. Vai 3-1 vai 3-0? Ili, ili. Tāds streš, tas ir virsā. Šoska reāli. Virsā, no kur ritīgi strešaini. Bet Vitos ir leģendārs. Vitos ir leģendārs, jā. Tomēr viņi iebaks pie vienas. Pilnīgā to paļāvu, visa pilnīga paļāva. Ingas ir šokās. Nekāds būs labi, būs labi, būs labi. Gustāvē! Divi, divi. Lai kā agresīvāk, lai iet virsū spies. 3-2 mēs papišam. Jāsaņemās, jāsaņemās. 4 minūtes, viņš 5 sekundes. Saņemās ir jābūt, tā tur ir jābūt. Līdz trešās pretsdienas beigām ir 2 minūtes. Mums ir off pārsaiks, mēs pēdējās sekundes gliežam 4, ne 6 par 4, ne 6 par 5, un par ko es saku vispār. Latvija! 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 Reka, nu jāmet kādam, jāmet! 1 sekunde! Labi, centās! Centās! Nekas next time! Īstajā čempī mēs paņemsim, īstajā čempī paņemsim! Viņš mēs tikko iznācām arēnas ārā. Es šobrīd čurāju filmēju šo kadru. Ingas stāv braucam, mēs abi čurājam. Nu, zini kā? Viņiem visas... Nē, kur vēl viens čurā. Es arī čurāju. Visi čurāju, bet... Kroči, visas bankas viņiem saldīja Husky. Es teiktu, tās bankas neskaitās nemaz. Palīgas skolas līgās arī bija labā drafta līmenī. Tā kā Husky... Tu viņi pabeidz? Es nepabeidzu, es neapsolvēju nekad tā. Nesekmīgais. Bet Husky, jā, GG, ja viņš nebūtu bijis komandā. Nekās čempija vinnēs. Čempija mēs atriepsies, vinnēsim, mēs izpasīsim viņš. Tā kā, es zinu, ka mēs neesam viņu grupā, bet mēs viņus pusfinālā paņemsim. Tā kā, jā. Tāda spēle ir beigusies, mēs zaudējam 3-2, bet tas nekas. Tas nekas. Latvija pret Husky zaudēja. Pret Husky pie 2. Anyway, mani interesē tikai un vienīgi Bērziņa domas. Kāds bija sajūts, kas tev patika, kas tev nepatika? Un vai tu redzēji, kā īstenībā latviešu kās hokeju? Protams, tas bija ļoti aizrajoši, kā mēs. Nu, mūsu ir, nu kā, komanda, viņi spēlē ļoti labi. Nu, varbūt vienam pavēcās, jā. Somiem pavēcās! Somiem pavēcās, jā. Pīz, Somijā! Tā ir viņa uz pirti, jā, es jau sauna, sauna svojīt, jā. Bet tu jūti to prikalu, ka tipa kā cilvēki bļauj, ka tu ir bijis labi? Tas bija pirmo reizi, kad es jūtu, ka tas bija savādā, ka ne mājas, vai ne? Jā, jā, jā. Tev vizdod nav tā, jā. Jā, jā, tā nav. Tu saki, tipa, ka tev gribas izjust Latviju, visu Latviju sajust. Un bļauj, man liekas, šitā bija tā atmosfēra, kur tev vajadzēja sajust. Jā, tas bija tik fantastiski, man ļoti patika. Kad atkārtos? Nākamā reiz, kad būs. Nākamā reiz, 7. Maijā vecīties. Drīz ir nākamā reiz, jā. Gatavo kebabu un baucu! Kebabu! Ok, vai tiekamies kaut kad nākotnē? Brīzējs per zimēm šonā pārbīsies noslēdzīs rīts.